20. Starts, 20. Peldējums 100 metru brīvā stila distancē. Jonas Jokšas Klaipēdam, Toms Veinbergs, Rīdzenis Ziepniekalns, Kārlis Adamsons, Rīdzenis Ziepniekalns, Arns Pēters Rozentāls, Rīdzenis Daugavas Sportinams, Sergejs Žitkovs Jelgava, Denis Semakovičs Minska, Boris Zubkovs Ķīpsala un Kristaps Kalniņš Jelgava. Šī peldējumā vajadzētu jau redzēt mums labāko rezultātu. Līdz šim šīs dienas rīta programmā 100 metru brīvā stila distancē. Toms Veinbergs peldējumu vadībā. Veinbergs uzvar 53-06. Protams, viss rezultāts nevar atcerēties, bet varētu arī būt, kad viens no labākajiem sasniegumiem šīs dienas rīta programmā.